Dati par Latvijas izdevēju un autoru 2017. Gada veikumu vēl pagaidām nav pieejami. Tos kā ik gadu apkopo Latvijas Nacionālā biblioteka. Runa provizoriski varētu būt par vairākiem simtiem darbu. Skaidrs, ka dažās minūtēs par tiem pastāstīt nav iespējams, tādēļ mēs uzrunājām trīs ekspertus, kuru ikdiena tā vai citādi ir saistīta ar lasīšanu, un lūdzām viņus izveidot savu Latvijas daiļliteratūras grāmatu top 3. Ilmārs Šlapins kā pirmo izceļ Ingas Ābeles romānu Duna. 20. Gadsimta sērijas, Latvijas vēstures sērijas ciklā noteikti ir viens no spēcīgākajiem darbiem. Kā otro viņš min ārēji jestru un mākslinieciski gaisīgu, bet stipru savā spēkā Annas Auziņas Annas Pūra govs. Reti gadās tādi dzejoļu krājumi, kuros nav neviena vāja dzejoļa. Šajā gadījumā ik viens dzejolis ir vienlīdz spēcīgs un jaudīgs, varētu teikt tā. Un vēl Ilmārs Šlapins izceļ nu pat mazā tirāžā privāti izdota Eināra Pelša dzejoļu krājumi, kas noteikti tikšot pamanīts un novērtēts dzejnieku vidē. Būtībā tāds dzejas eksperimentālās valodas apkopojums vai pat mācību grāmata, to var izmantot kā mācību grāmata. Arnis Koroševskis kā pirmo min Paula Bankovska stāstu krājumu, kur pazuda saimnieks. Viņam izdodas apskatīt traģiskākos un būtiskākos pagājušā gadsimta brīžus Latvijas vēsturē. Un es pat gribētu teikt, ka šo grāmatu varētu nodēvēt par tādu nosacīti sērijas Mēs Latviju 20. Gadsimts versiju mazajiem lasītājiem. Patīkams pārsteigums esot bijis Arno Jundzes romāns Sarkanais dzīvsudrabs. Ar šo darbu viņš ir pārspējis pats sevi, aprakstot salīdzinoši neparocīgu un sarežģītu 10 gadu Latvijas vēsturē. Kā trešais izskan Riharda Bargā vārds, kura darbi katrs par sevi ir notikums un kuram piemīt lieliska humora izjūta, smalka pašironija un spēja pasmieties pašam par sevi. Plikos rukšus vēlētos novietot līdzās arī salīdzinoši nesen publicētajām Vilipsona ārprātī piedzīvojumiem, jo abi šie darbi, manuprāt, uzrāda latviešu literatūrā aktuālo nepieciešamību atskatīties uz vienas noteiktas paaudzes radošo personību bohēmu. Anda Baklāne kā savu 2017. Gada mīļāko grāmatu min jau minēto Annas Auziņas dzejoļu krājumu. Šajā krājumā, man šķiet, viņa netīšām ir nu kā sūklis, sasūkusi sevi visu to interesanto, kas apkārt notiek dzejā pēdējo kādu 5 gadu laikā un kā tādu nu, košu buķeti un salūtu izšāvusi gaisā. Kā otro viņa min Latvijas literatūras progresīvās strāvas pārstāvju kopdarbu literārā kultūra Latvijā. Tajā veidā, kā viņi pēt literatūru, viņi nepēt literatūru kā šauru tekstuālu jomu, bet skata visu kultūru kopumā. Līdz ar to viņi kļūst daudz interesantāk, manuprāt, arī citiem cilvēkiem, kur varbūt par literatūru konkrēti tik ļoti neinteresējās. Un vēl izceļams esot nopietnas jaunu rakstnieku un mākslinieku kolektīva Raimonda Ķirķa, Marijas Līzes Mēļķes un Rihārda Raudoņa izdevums Žoklis. Kurš varbūt daudzu acīs nav augstā literatūra, bet man šķiet kā brīnišķīgs simbols tam, ka jaunā paudze tomēr turpinās nodarboties ar literatūru. Un man šķiet, ka ir tā, ka arī tad, ja viņi nevēlas lasīt vairs, ka rakstīt viņi tomēr vēlas.